Priecājos jūs visus redzēt šajā, nu, jau jaunajā gadā. Esam iesākuši jaunu gadu. Pirmās apņemšanās droši vien jau ir uzņēmušas apgriezienus, teiksim tā. Kādas varbūt vairs nē. Bet tas, ko mēs darīsim šajā vakarā, mēs tātad atgriežamies pie tēmas, pie kā kavējāmies vairākas reizes visā šajā sezonā. Un, proti, atceraties, mēs runājām par virstēmu sevis iepazīšanas ceļš kristīgajā tradīcijā un pievērsāmies tēmai par to, ka saskaņā ar seniem kristīgiem priekšstatiem katrs mēs savā dvēselē nesam tādas ļoti spēcīgas tendences vai spēkus, vienalga, kā mēs to nosauksim, kas noteiktā veidā mūsos darbojas un liek mums kustēties, liek mums kaut ko šajā dzīvē darīt un gribēt darīt. Un, kā mēs to runājām, tikai dažas lietas jums atgādinot, ka daudziem cilvēkiem tas ir varbūt pirmā brīdī pat pārsteigums, jo mēs esam pieraduši par sevi domāt kā par tādām apzinātām un apzinīgām būtnēm, vai ne, kuri tā pieņemam lēmumus un dzīvojam šai pasaulē, bet ka nē, mūsos ir kādi spēki, kuri pilda savus uzdevumus. Un kristīgajā tradīcijā tos bieži vien apzīmē ar vārdiem eņģelis, kas ir tā kā tāds dieva sūtīts palīgs tam, lai mēs šajā pasaulē īstenot savus uzdevumus. Vai, kā mēs to runājām arī iepriekšējās reizēs, kādreiz tas eņģelis kļūst mums arī par dēmonu, par tādu kā ļaunu spēku, kas mūs moca. Un tāpēc mēs bieži pieminējām iepriekšējās reizēs, kad mēs par to runājām šo jēdzienu dvēseles mocības vai dvēseles mocītāji. Un mēs esam izgājuši diezgan daudziem šiem mocītājiem jau cauri. Ja kāds to vēl nezina, tad jums ir iespēja internetu plašumos dzirdēt vismaz, ja neredzēt to, ko mēs esam iepriekšējās lekcijās šeit runājuši. Bet šobrīd mēs esam šajā plānā nonākuši līdz pēdējai triādei, tātad līdz pēdējiem trim mocītājiem vai mocībām, kas mūsu dvēselē ir raksturīgi, ko Pontas Evagrijs tātad saista ar mūsu garīgo daļu. Pirmās trīs mocības bija mūsu fiziskais aspekts, otrās trīs bija mūsu iekšējais emocionālais aspekts vai dvēseles aspekts, un trešais ir garīgais aspekts. Un te es tikai pasvītrošu to, ko teicu arī pagājušajā reizē, kad mēs tikāmies, ka garīgais līmenis cilvēkā vienmēr kā likums ir līmenis, kas mūs saista ar pārējiem, ar apkārtējo pasauli, ar Dievu, bet arī kopumā ar visu šo realitāti. Un tāpēc nav nekāds brīnums, ka šīs pēdējās trīs mocības, par kurām mēs tātad parunāsim, saistās galvenokārt ar mūsu attiecībām ar citiem cilvēkiem. Un tas ir interesanti. Tātad mūsos ir iebūvēts mehānisms, piemēram, kas liek mums gribēt ēst. Tā bija pirmā mocība, atceraties, vai ne? Mēs runājam par rību vai par baudas sistēmu kā tādu. Ja? Katrā no mums ir iebūvēta tā sistēma, kas liek mums kaut ko gribēt. Un tas ir vajadzīgs, lai mēs fiziski izdzīvotu. Tāpat mēs, piemēram, runājām, ka katrā no mums ir iebūvēts tas, ka mēs atceramies no savas pagātnes galvenokārt negatīvo pieredzi, un šī negatīvā pieredze mums ir visvairāk pieejama, tāpēc, lai mēs neizdarītu atkal un atkal viens un tās pašas kļūdes. Finišs ir tajā, ka cilvēkam ļoti bieži ir depresīvs un tāds ļoti kritisks un nomākts skatījums uz pasauli un garstāvoklis, jo, lūk, šīs negatīvās domas viņam dominē. Tas, piemēram, ir dvēseles līmenis, kur tātad mēs varam saprast, ka doma jau ir laba, bet, diemžēl, tas bieži vien mums nāk par sliktu, un mēs tiešām uz to slikto koncentrējamies daudz vairāk nekā vajadzētu. Tad, lūk, pēdējās trīs ir mūsos iebūvētas, dziļi iebūvētas un ļoti, ļoti spēcīgas mūsu dvēseles tendences, kuras liek mums noteiktā veidā darboties tad, kad mēs esam kontaktā ar citiem cilvēkiem. Mēs, un tas ir tas svarīgais, mēs neesam brīvi. Tad, kad mēs esam kontaktā ar citiem cilvēkiem, mūsos slēdzās automātiskas sistēmas iekšā, kuras liek mums noteiktā veidā reaģēt un noteiktām lietām pievērst uzmanību. Mēs par to tātad runāsim tuvākajos vakaros, bet šoreiz tātad apstāsimies pie pirmās no šīm te dvēseles mocībām,
kas saistās ar mūsu tātad garīgo daļu vai tātad uz ārpusi, uz apkārtējo sabiedrību un vispār pasauli vērsto komunikāciju. Un tā saskaņā ar Pontas evagriju ir skaudība. Skaudība, nu tur varētu dažādi, tur, protams, niansēm tulkot šos vārdus, bet es jums paskaidrošu, par ko ir runa. Vispirms, vien neliela piebilde, draugi. Skaudība. Vai, ja gribat grējsirdība, vai, ja gribat tur iekšēja sānsensība un konkurences sajūta, vai ne? Nu, tur varētu dažādi to saukt. Es jums teikšu, draugi, ir viens no galvenajiem iemesliem. Kāpēc cilvēki ir nelaimīgi šajā pasaulē. Tas nav tā, ka mēs neesam paēduši, vai ka mums tur ir pārāk liels dusmas. Mēs esam skaudīgi. Mēs esam iekšēji nepārtrauktā salīdzināšanas procesā, kur mēs nepārtraukti sevi salīdzinam ar citiem. Un par cik, aizsteidzoties visam priekšā, par cik mēs nekad nevaram dabūt, ja tā var teikt, visu, kas visiem ir, vienmēr būs kāds, kuram būs kā reizi tas, kas man nav. Un līdz ar to man ir neierobežotas iespējas. Ļoti tiešām fantastiski plašas iespējas justies nelaimīgam, jo man nav tas, kas ir tam otram. Un... Ja mēs jautājam no tāda, nu, atkal mūsdienīgā viedokļa, ar ko tad saistās šī skaudības veidošanās, nu, protams, mēs pazīstam to kā tādu morālu konceptu. Nevajag būt skaudīgam, ne? Nevajag apskaust, nevajag būt grēcīgam, nevajag. To mēs visi zinām. Bet kāpēc mēs esam tik skaudīgi? Un viena no interesantām atbildēm ir, ka no tāda mūsdienīga viedokļa tas saistās ar mūsos visos dziļi iebūvētu mehānismu, kurš pēc savas būtības ir atkal ļoti labs, un šis labais mehānisms saka vienu lietu. Viena no labām izdzīvošanas stratēģijām vienmēr ir bijusi citu savu līdzīgo adarināšanu. Starp citu meditācijas vakaru ietveros mēs esam pieminējuši dažus autorus, kas par šo lietu ļoti runā. Viens no autoriem, ko es vienmēr visiem jums varu sirsnīgi ieteikt, ja jūs gribat kaut ko par cilvēku saprast, un ja jūs gribat kaut ko par kristietību saprast, nu tā pa īstam, līdz kaulam saprast, tad viens no labākajiem autoriem, ko es jums varu ieteikt, ir franču izcelsmes antropologs, filozofs, literatūrzinātnieks René Girards. René Girards ir cilvēks, kurš ir, manuprāt, sarakstījis labākās, neparastākās grāmatas, bet vienlaikus absolūti, nu kā lai pasaka, interesantas un reizē absolūti realitātē sakņotas grāmatas, kur viņš runā par to, kas ir vispār ir kristietības centrālais pienesums. Bet šovakar gribu pasvītrot to, ko esmu jau citās reizēs jums stāstījis. Girards ir viens no tiem, viņš nav vienīgais, nekādā ziņā vienīgais, bet viņš ir viens no tiem, kas ir sacījis, šī ir viena no cilvēka raksturīgākajām lietām. Ja mēs jautājam, kas mūs atšķir no pārējiem radījumiem, tad viena no tām labākajām atbildēm ir tā, ka cilvēkam ir īpaši izteikta spēja un prasme adarināt citus cilvēkus. Jo šī adarināšanas spēja ir atbildīga faktiski par visu to, ko mēs saucam mūsdienās par kultūru, par sabiedrības kaut kādām, tehnoloģijām, normām un tā tālāk, jo kā tad mēs mācamies? Kā mēs kaut ko mācamies? Mēs mācamies ar to, ka mēs vērojam otru un mēs nolasam, ko tas otrs domā, jūt un dara, kāpēc viņš dara tā, kā viņš dara, un rezultātā mūsu spoguļu neironi, tas ir atkal citi autori, kuri par to tam tojas no citas puses, mūsu spoguļu neironi nostrādā līdzīgā veidā un smējieties vai nē, bet ja jūs redzat, kā kāds cilvēks ēd citronu, tad ir pavisam reāli iespējams, ka arī jums tās iekals mutē būs. Un ja jūs redzat, kā cilvēks kaut ko cenšas izdarīt un viņam nesanāk, jūs instinktīvi tur viņam palīdzat, pat ja jūsu rokas un kājas nekustās. Un ja jums sāp kakls un jūs aiziet klausīties operu, tad viņš pēc tam jums sāpēs vēl vairāk, jo jūs īstenībā slepenībā dziedat līdzi.
Un tas ir tāpēc, ka mēs esam tādā veidā būvēti. Uz to ir balstīta reklāma. Redziet, kā šie cilvēki nopirka šo brīnišķīgo šķidrumu un kā viņi tagad labi izskatās. Secinājums vai ne? Arī man jānopērk šis brīnišķīgais šķidrums, jo tad es arī labi izskatīšos. Uz to ir balstīta moda. A, kā es zinu, ko man jāvelk mugurā? Vai ne? Es paskatos, kas šobrīd ir tendence. Uz to ir balstītas vesela virkne mūsu attiecību dinamikas, piemēram, tāda lieta kā atriebība jau nav nekas cits, kas adarināšana. Man iedeva dunku sānos, es devu pretī. Mazliet stiprāk, lai zinu, kad joki mazi. Bet mēs daudzas lietas, draugi, savā dzīvē daram tāpēc, ka tas ir mūsos dziļi iebūvēts mehānisms. Ja es redzu otru cilvēku kaut ko darām, kaut kā izskatāmies, pat ja es viņu jūtu kaut ko noteiktā veidā jūtam, man pietiek būt šī cilvēka tuvumā, un tur notiek miedarbība. Es pārņemu no otra cilvēka. Ne tikai ārējās kustības, ne tikai žestus, ne tikai es kļūstu līdzīgs saviem vecākiem, ne tikai es sāku uzvesties tā, kā, teiksim, manas autoritātes vai šis brīnišķīgais dziedātājs, par kuru es fanoju, ne tikai ārēji, bet arī iekšēji mēs viens otru atdarinam. Un Žirārs, starp citu, ir tieši viens no autoriem, kas parāda veiksmīgi, kā no tās atdarināšanas mēs nonākam līdz šai skaudībai. Kā tad atkal šis te eņģelis, kurš tā tad, jūs saprotat, ir domāts kam? Visi dzīvnieci viņi zina tā, ka tad, kad kāds ir atradis ēdamo, nu, teiksim, vai ne, tad parasti ir tā, ka nu, tur arī citi var pienākt klāt un paēst. Tad ļoti laba stratēģija. Tu redzi, ka kāds ēd, tad tu ej klāt un arī ēd. Un ja tu zini, ka visi iet pa labi, nu, tad drošības laba darīja pa labi, ja, jo tur iespējams, ka kāds kaut ko ir atradis. Ja? Bara instinkts, jūs teiksiet. Jā, tas ir dzīvajā dabā dziļi iebūvēts un tam to var zinātniski pierādīt, ka tas ir principā pareiza evolucionāra stratēģija, un tāpēc tas mūsos ir iebūvēts, un tā tālāk, ka tas viss ir skaidrs. Bet Žirārs ir tas, kurš mums rāda, kā tas saistās ar šo mūsu iekšējo pasauli, un viņš saka, redziet, kas pa lietu, mēs atdarinam ne tikai tātad šo ārējo otra cilvēku izskatu un mēģinam, teiksim, līdzināties tādā veidā, bet mēs sev pašiem, un tas ir tas svarīgais, sev pašiem neapzinātā, ļoti ātrā, nu tādā ziņā apziņai pat nepiefiksējami ātrā veidā, mēs mēdzam pārņemt no otra cilvēka kā reizi viņa vēlmes, kā to sauc Žirārs. Tātad viņa, tas angliskais vārds, kas bieži tiek lietots, ir desire, kas ir tāda vēlme, kāre, vēlēšanās pēc kaut kā. Un tas ir, ko Žirārs mums pievērš uzmanību. Viņš saka, cilvēks ir tā būvēts, ka ja viņš redz, ka kādam kaut kas patīk, tad gluži instinktīvi tu sāc domāt, vārds, varbūt tas tiešām ir, tas ir, varbūt, ka tas ir tā vērts, vai ne? Un ja ir kāda lieta, kas nevienam nepatīk, tad tev kaut kā pilnīgi nērti jūties, ka tev tas patīk. Un tu sāc domāt, varbūt tiešām nav tā vērts, vai ne? Un ja jūs paskatāties uz cilvēku attiecībām, saka Žirārs, tad tas ir klasiskā lieta, ko mēs varam redzēt visos romānos un Lubenēs, vai ne? Esmu jums to tūkstoties stāstījis, kā divi draugi, bija brīnišķīgi draugi, kamēr viens no viņiem iemīlējās izskaistākajā meitenē pasaulē. Un kāda nelaime! Viņa lieliskais brīnišķīgais draugs, ar ko viņiem viss bija kopīgs, iemīlējās tieši tajā pašā meitenē. Vai nav traģēdija? Kāds dieva sots? Kāda briesmīga lieta? Amors iešāvis nepareizo bultu. Ja. Bet Žirārs teikt, tur nav nekā brīnumaina. Tas ir tieši tas, kas notiek. Tas ir kā fondu birža, piemēram, darbojas. Vai ne? Kamēr visi grib tās akcijas, viņas ir nenormāli vērtīgas. Un tad, kad pēkšņi viens saka, bet zin kā, tur nekā nav. Un sāk pārdot, visi saprot, tiešām nekā nav. Un pēkšņi nekā viņas vairs nav vērtības. Jo tā vērtība ir tas, ka citiem arī to gribās. Tu brauc ar mašīnu. Tur visu trīs burti. Un tu saprot, tu esi cilvēks. Ja? Un tu brauc ar citu mašīnu. Un tur ir citi trīs burti. Un tu saprot, jo tāpēc, ka to neviens negrib.
Bet kāpēc viņi negrib? Nu, labi, labi, tu jūs teiksiet, mašīnas tiešām ir objektīvi labākas un sliktākas, skaidrs. Bet tas, kas ir tas svarīgais, Žerārs saka, mēs gribam to, ko grib citi cilvēki. Apakšā ir eņģelis. Eņģelis saka tā, ja tu redzi kādu kaut ko ļoti daram, pievērš tam uzmanību. Un mēs tad arī pievēršam uzmanību. Un mums sāk gribēties to pašu meiteni un to pašu sievu un to pašu vīru un to pašu amatu. Cilvēki, kuriem ir taisni mati, ar ilgošanos skatās uz tiem, kam viņi lokojās un čirkojās, un viņi domā, kaut varētu tā, un viņi gatavi ķīmiju laist virsū, lai tikai būtu. Un tie, kam čirkojās, viņi atdod pusi pasauli, lai tikai viņi dabūtu taisnus. Tas viss ir normāli. Kāpēc? Tāpēc, ka mums ir svarīgi neatrauties no kolektīva. Ja? Mums ir iekšēji slikta sajūta, ja mēs esam ļoti atšķirīgi no citiem, jo tas ir evolucionāri bīstami. Tas nozīmē to, ka tu esi kaut kāds īpatnējs. Un, protams, mūsdienās tas ir ļoti, nu, kā lai pasaka, cilvēki jau uzsver savu individualitāti, ja? Nepārspīlējiet mani, bet nepārprotiet mani. Bet tai pašā laikā ļoti bieži tā uzsvērtā individualitāte ir tāda aizdomīga līdzīga. Ja? Es kādreiz eju pa Vecrīgu un es redzu tur cilvēkus, kuri katrs ir absolūti atšķirīgs. Un tai pašā laikā viņi tik šausmīgi līdzīgi kaut kādā ziņā. Tieši tajā, ka viņi ļoti cenšas būt atšķirīgi. Tātad tas, ko tieši mēs nokupējam no otra cilvēka, tur varētu būt bezgalīgi garš stāsts, bet es tātad šovakar vēršu jūsu uzmanību, ko Žerārs mums iemāca. Viņš saka tā, mūsu vēlmes, paklausieties manī, mūsu vēlmes, mūsu desire, ka mēs sākam kaut ko gribēt, ka mēs sākam kaut ko ilgoties, kārot pēc kaut kā. Viņš saka, ziniet, mūsu vēlmes, un tas jūs pārsteigs, viņš saka, mūsu vēlmes, īstenībā ļoti reti ir mūsu vēlmes. Gandrīz vienmēr tās ir vai nu, vai nu pilnībā nokopētas no kāda, vai nu viņas ir ar kaut kādu, kā lai to pasaka, ar kaut kādu kopijas elementu. Ja? Respektīvi, protams, mēs visi gribam ēst, tāpēc, ka mēs gribam ēst. Bet ko tieši mēs gribam ēst? Un kas tieši mums garšo, mums liekas, tas ir atkarīgs no mūsu garšas kārpiņām. Netik ļoti lielā mērā, kā mēs varbūt domājam. Ļoti lielu lomu tur spēlē tas, ko mēs redzam, ka citi to dara. Un Žerārs mums lieliski izstāsta, ko tas nozīmē. Tas nozīmē vienu lietu. Ja es gribu to, ko grib otrs cilvēks, tad ir divas iespējas. Viņam ir, es vienmēr, piedodiet, es esmu to daudzreiz stāstījis, bet es vēlreiz. Un tie piemēri vienkārši ir kaut kur mēles galā, es neko nevaru izdarīt ar viņiem. Es mimētiski atkārtoju viņus, ja? Atderinot. Bet, teiksim, ja es redzu, ka otram cilvēkam ir, nu jau vairs nav plakanie televizoru modē, pirms kādiem gadiem es stāstīju par plakaniem televizoriem, tagad ir liektais televizors. Kādreiz viņi bija uz ārā, atcerieties? Tad viņi bija plakana. Tagad ir jauns līmenis. Un tagad tu redzi, ka tam otram ir tas televizors uz iekšu ieliekts. Tev rodās interese. Un par laimi ir ķīnieši un korejieši, kas tādus televizors ražo. Un rezultāts ir tāds, ka tu vienkārši pieliec mazliet ātrumu pie savas dzīves, un tu sakrāji, un tu saspringsti, un tev piedāva maz kredītiņu, un tu dabū šo televizoru. Un kādu laiku tu esi ļoti laimīgs, kamēr tu saproti, ka tas, ka viņš ir liekts, tomēr nebija laba ideja. Bet tas ir vēlāk. Bet sākumā tu esi ļoti, ļoti apmierināts ar šo situāciju. Tātad ir lietas, kuras, ja es redzu, ka kādam citam tas ir un kādam citam tas patīk un kāds cits tur par to lietu fano, tas enerģizē mani un liek man kustēties. Un tas ir principā, kas ir kapitālisma pamats. Ja? Tu konkurē ar citiem, tu redzi, viņam veicās, viņam ir kaut kas, Tu arī gribi būt, tu gribi pārspēt vai nedrošības labad un tā tālāk. Tātad mēs daudzajādā ziņā tas dzen mūsu priekšu. Izņemot vienu gadījumu, patiesībā daudzas gadījumus, bet vienu tādu grupu var gadījumu. Un tas izņēmums ir, kad runa nav vairs par otru liekto televizoru, ko tu tiešām pie zināmas saspringumu var dabūt, un vēl būt lielāku mazliet. Bet ja runa ir par manis pieminētajām
tādām lietām, kuras tu nevari dabūt. Lūk, attiecības ar šo cilvēku, lūk, šī vieta, šis krēsls, šis amats, vēl kaut kas tas varētu būt, kur ir jāsaka tā, ka mēs nevaram abi iesēsties šajā krēslā, mums nevar abiem būt šī sieva, mēs nevaram abi, varbūt kā var, bet tas ir atkal cits tās, mēs nevaram abi tur būt. Mēs nevaram abi tur būt. Un tad, kas notiek ir, ka mēs sākam justies slikti. Un ai, kā mūsu fantāzija darbojas, un tur tie citi demoniņi arī sāk celties augšā, un viņi sāk domāt, tam otram noteikti daudz labāk nekā man. Un mēs sākam konkurēt savā starpā. Mēs sākam naidoties savā starpā. Jo gribot sasniegt vienu un to pašu mērķi, mēs nevis vairs tagad plecs pie pleca attīstamies un abi divi ejam uz priekšu, kā kapitālisms mums to mācītu, un konkurence tas dzenošais spēks. Nē, mēs vienā brīdī saprotam, mans mērķis ir to otru dabūt pie malas. Mans mērķis ir tagad vienam pašam dabūt to visu. Un jūs saprotat, pa daļai tā tad, šī mimētiskā sistēma, šī atderināšanas sistēma mūs noved pie konfliktiem nemitīgiem, un tajā tas pats manis pieminētais Žirārs saskata sabiedrības, cilvēku sabiedrības nestabilitātes galvenos tēloni, ja, kad cilvēki ir spējīgi saplēsties savā starpā par jebkuru lietu, pie tam par pilnīgi nevajadzīgām lietām. Bet lielākajā daļā gadījuma šovakar es gribu piebilst, mēs jau nesākam akurāt plēsties ar to otru cilvēku. Tas, ko mēs sākam darīt, mēs vienkārši sākam justies slikti. Mēs sākam justies slikti ar to, ka otram ir tas, kas man nav. Vai kā kāds mans paziņi vienmēr saka, viņš saka, Indul, cik tas ir briesmīgi. Vienmēr veikalā ir jaunākas lietas nekā tev mājā. Vienmēr, saprot, lai kā tu censtos to veikalu panākt, vienmēr kaut kas jauns. Vai nav riebīgi? reāli, tu gribi jaunāko dabūt. Tu dabū. Ja? Un tu aizēji rītā un ir jaunāks. Briesmīgi. Respektīvi, mēs esam iekšēji disponēti. Nemitīgi sevi salīdzināt ar citiem un nemitīgi apskaust citu. Un vēlreiz jums teikšu, ka tas ir dabiski no vienas puses, bet tik viegli tas pārvēršās par vienu dvēseles mocību. Un pasvītrošu vēlreiz, tā ir dvēseles mocība, kas ir ļoti izplatīta, ļoti sāpīga, ļoti mokoša, jo kā lai tu nedomā pa balto ziloni, vai ne? Kā lai tu samierinies ar šo faktu, ka tas otrs ir ticis tur, kur tu gribēji tik? Es ļoti sarežģīti, ļoti sarežģīti. Un tas mūs moc. Tas mūs ļoti lielā mērā moc. Un ja jūs gribat par to vairāk lasīt no tāda, es saku vēlreiz, psiholoģiskā, antropoloģiskā, tātad cilvēku pētniecības viedokļa, tad manas pieminētais Žerārs ir galvenā atslēga. Un tikai viena lieta vēl no viņa. Viņš, piemēram, mums parāda, cik centrāla ir šī skaudības lieta ar to, ka viņš vērš mūsu uzmanību. Kas tad visiem 10 baušļiem, droši vien visi zināt no galvas, visiem šiem 10 baušļiem, kur lielākoties ir runa par mūsu uzvedību, par mūsu ārējām izpausmēm. Dievs nesaka jūties priecīgs katru dienu. Tā viņš nekad neliek mums kaut kādas emocijas kustināt. Viņš saka, tev būs, tev nebūs darīt dažas lietas. Bet starp visām ārējām lietām, tev nebūs zakt, tev nebūs laupīt, un visas ārējās lietas ir viens bauslis, kas attiecas tā kā uz iekšie. Un tas ir pēdējais bauslis. Un tas saka, tev nebūs iekārot savu tuvākā namu. Un tev nebūs iekārot savu tuvākā, kas tur bija sievu, vērsi, ja? Nu viss pārējās lietas, kas tavam tuvākajam pieder. Tev nebūs iekārot to. Un Žirās ļoti pieskarās šim punktam, jo viņš saka, mīļais draugs, nu kāpēc tad mēs zogam? Tāpēc, ka mēs iekārojam. Kāpēc mēs pārkāpjam laulību? Tāpēc, ka mēs iekārojam. Kāpēc mēs beigu beigās, kāpēc mēs nogalinam? Ziniet, tāpēc, ka mēs iekārojam.
Mēs iekārojam tā sava tuvākā vietu. Mēs iekārojam to, ka viņš netraucētu mums šajā pasaulē īstenot savus mērķus. Un tāpēc, saka Žerārs, šis bauslis ir dots nevis, lai tagad mēs mēģinātu ar savu intelektu kontrolēt to, ko mēs kārojam, bet, lai mēs vienmēr atcerētos, ka visa sākums ir šī salīdzināšana ar citiem. Visa sākums ir tajā brīdī, kad tu skaties uz to savu tuvāko un tā dzirkstelīte tevi ielec. Sarežģītais ir, kad mēs pamanām mūsu vēlmi lielākoties tad, kad viņa jau ir izveidojusies, un tad, kad viņa jau ir pilnās burās. Tad, kad jau liesma deg, tad mēs saprotam, ir karsti. Bet mēs nepamanām to dzirkstelīti. Un tāpēc Žerārs saka, ļoti daudz cilvēki dzīvo svētā ilūzijā, svētā pārliecībā, ka tas, ko viņi grib un pēc kā viņi dzīvē tiecās, ir viņu pašu vēlmes, viņu pašu griba. Man tā meitene patīk nevis tāpēc, ka manam draugam viņa patīk. Bet man viņa patīk tāpēc, ka viņa ir objektīvi ļoti laba. Nu, varbūt arī tā ir, bet jūs saprotat ideju tas, ka tas tam draugam ir iepaticies, tam ir ļoti liela nozīme tajā, ka es pievēršu viņu uzmanību. Mēs salīdzinam sevi ar citiem un mēs nepamanam, kurā brīdī citi cilvēki no piemēriem un modeļiem, kuriem varbūt ir vērts sakot, kļūst par sāncenšiem, konkurentiem, kas raisa mūsos bēdas, skaudību, greizsirdību, beigās dusmas un vēlmi otru cilvēku iznīcināt, lai tikai es varētu tikt pie tās lietas vai vietas, kas man ir tuva un iekārojama. Un šeit mēs nākam pie dažām atziņām attiecībā par to, ko mēs varam ar šo te ļoti nepatīkamo dēmonu darīt, draugi. Jūs saprotat ideju? Vēlreiz. Ja mūsos nebūtu vēlme atdarināt to, ko citi cilvēki dara un kādi viņi ir, mēs nebūtu sociāls būtnes. Mēs būtu vilki vientuļnieki. Ā, visi pēk mašīnā trīs burtiem. Nu un? Man viena alga. Es guļu, man ir labi. Ā, visi lieto plakanos televizors. Nekas, man viena alga. Nav vienalga. Lai mēs būtu sociāls būtnes, mums ir jātiecās pie otra. Mums ir jāgrib būt kopā, mums ir jāgrib saskaņoties ar otru. Bet, jūs saprotat ideju, es nevaru būt vijolnieks un boksers un fiziķis vienlaikus. Nu, nav iespējams. Tāpēc vienmēr būs kāds cilvēks, kurš dzīvos tādu dzīvi, kādu es nedzīvoju. Un man liksies, A, ja es darītu to, tad gan es būtu laimīgs, ne? Ai, tas būtu baiglām. Ja vien man būtu, ja es būtu kaut kur citur, zāle zaļākais sēts, tas vienmēr tā ir. Un man ir bezgalīgas iespējas atrast to, kas ir kaut kas cits. Tātad šis eņģelis, kas grib mūs vest uz priekšu, kas liek mums kustēties, kļūst par mūsu dēmonu. Ko mēs varam darīt ar viņu? Žerārs mums pasaka divas lietas priekšā. Viena lieta, ko es šovakar nekomentēšu vairāk, viņš saka, sabiedrība, kā viņa parasti funkcionē, par to jūs varat klausīties lekcijas speciāls, arī es esmu par to daudz ko runājis. Viņa saka, sabiedrība funkcionē pēc ļoti vienkārša principa. Mēs dzīvojam savā starpā kopā, mēs mēģinām viens otru atdarināt, mēs visi kaut kā tur virzamies uz priekšu, bet mēs visu laiku esam spriedzēji, vai ne? Mums nepatīk, ka citiem ir tā, kā tas, kas mums nav. Un ko mēs daram ir, viņš saka, mēs to spriedzi izlādējam kolektīvi, atkal atdarinot viens otru. Kādā veidā, proti, izraugoties kaut kādu savu grēkāzi, kurš tad nu ir vainīgs pie visām mūsu problēmām, un to nu mēs visi varam ienīst. Par to mēs esam daudz runājuši, jo tas ir stāsts par Kristu. Tas ir stāsts par to, kāpēc viņš tik krustāsists. Visi smuki saliedējās. Tur bija herodieši, tur bija farizeji, tur bija visādi garām gājēji. Ja? Visi ļoti kolektīvi saliedējās ar to, ka viņš ir jāsit krustā. Kāpēc? Tāpēc, ka viņš ir savādāks nekā mēs. Un tas ir kā sabiedrība funkcionē.
Ņemiet jebkuru impēriju, viņai vajadzīgs ārējais ienaidnieks. Nav ārējā ienaidnieka, izdomājiet viņu. Ja nav ārējā ienaidnieka, nav ko ziņās rādīt. Un impērija brūk kopā. Ir vienmēr vajadzīgs kāds, ko ienīst. Jo tad visi sastājas plecu pie pleca. Plecu pie pleca. Roka rokā. Un kopā. Kopā cīnās. Kā, cik tas ir garšīgi. Izjūtiet vienmēr to. Cik tas ir garšīgi, ka var tautas ienaidniekus iznīcināt. Gaiss kļūst tīrs. Tas ir, tā ir tāda skaista sajūta. Jā, nu tas tā. Bet, mēs tādā veidā tātad risinam šīs lietas. Bet, ko mēs varam darīt individuālā līmenī? Individuālā līmenī Žerārs saka, ka mēs varam darīt tikai vienu lietu. Mēs varam mācīties, un te mēs nonākam līdz meditācijai. Mēs varam mācīties pamanīt to, kā šīs vēlmes mūsos rodas, un kā mēs viņas kopējam, un no kurienes viņas patiesībā nāk. Mīļie draugi, tas ļoti palīdz, jo vēlmei, lai viņa pilnībā pārņemtu mūs, viņai kā likums vajag radīt ilūziju vēlreiz, ka tā ir mana vēlme. Tad, kad es ticu, ka tā ir mana vēlme, ka es no sirds to gribu, un ka tas ir kaut kas, kas ir bez maz vai manas personības iezīme, ka es šo lietu gribu, tad man ir ārkārtīgi sarežģīti šai vēlmai nepaklausīt. Tāpēc viens no galvenajiem nosacījumiem ir mācīties būt vērīgam pret šiem procesiem un šīs vēlmes saulēcīgi pamanīt. Pamanīt tos brīžus, kuros tās sēkliņas mūsos iekrīt, pirms viņas ir izaugušas. Jo sēkliņas ir stipri atšķirīgas no auglīšiem. Tad, kad iekrīt sēkliņa, tas ir ļoti neuzskrītoši. Tad, kad izaug jau auglīts, ir ļoti uzskrītoši. Un tas ir, kas cilvēks mulsina. Viņi paši nesaprot, kāpēc viņi grib to, ko viņi grib. Viņi domā, ka tas ir no viņiem. Viņi nav pamanījuši, kur tās sēkliņas ir bijušas viņos iesētas. Un ja jūs gribat cilvēku saprast, jūs gribat saprast, kā sabiedrība funkcionē, jūs gribat saprast savu kolektīvu, jūs gribat saprast lielāko daļu no cilvēku attiecības dinamikas, pievērsiet uzmanību šiem adarināšanas fenomeniem. Tā ir, es jums apgalvoju, atslēga, ar ko jūs varat atslēgt 9 durvis no 10. Cilvēki ir nepārtrauktā miedarbība, tīri mimētiski, tīri atdarināšanas veidā. Viņi pārņem viens no otra noteikti sajūtas, emocijas, vēlmes un beigās noteikti dzīves filozofiju un uztveri. Un otra lieta, nu te ir tātad meditācijas moments. Meditācijas moments saka, es vērīgs pret lietām, iepazīsti sevi. Kā tūkstneša tēva, jā, lai es vēl saprastu, kā tūkstneša tēva to sacīja, viņa teica, velns tev čukst priekšā lietas. Pasaule tevi kārdina. Kas ir pasaule, kas tevi kārdina? Kas ir velns? Ja. Es domāju, tu, mēs zinām, kas tas ir. Bet pasaule tevi kārdina. Pamani to, ka tev kāds čukst to ausī. Ne tiešā veidā, bet ka tas ir kaut kas, kas tevi ienāk. Un ja tu tam notici, tad ar tevi cauri. Ja jūs ticēsiet, ka citi cilvēki dzīvo labāk nekā jūs, vai pareizāk sakot, ka atrodoties tur, kur atrodas viņi, jūs būtu laimīgāki, un ka vēl jau vairāk nedod Dievs, jūs ticēsiet, ka tas ir bezmazai vienīgā vieta, kur jūs varētu būt laimīgi, tad man ir jāsaka, nu, Elles vārti ir vaļā. Jo tā, protams, ir pilnīga fantāzija, Bet ja es tam ticu, tad es esmu nemitīgi nodarbināts ar šo jautājumu. Un meditācija saka, esi vērīgs, esi uzmanīgs. Mācies saprast, ka patiesību sakot, šajā mirklī, kurā tu esi, tev ir viss, kas tev ir vajadzīgs. Jā, bet... Nē. Tev ir šajā mirklī viss, kas ir vajadzīgs. Īstenībā es ļoti, ļoti uzmanīgs. Un tu pamanīsi, ka... Kaut kādā nozīmē tu daudzos gadījumos skrien pakaļ kaut kam, ko tu nemaz nezini, kas tas ir. Tikai tāpēc, ka tu esi redzējis pie cita kaut ko. Piemēram, attiecībā šitas ir tik šausmīgi izplatīti.
tik šausmīgi izplatīta. Un nevajag romantiskās attiecības vien, jebkuras attiecības. Jūs aiziet uz citu draudzi. Tur viss interesanti. Ir tā? Tur viss interesanti. Kāpēc? Tāpēc, ka tu daudz ko vēl nezini par to, kā tas viss tur darbojas. Un daudzos gadījumos tā ir ilūzija. Dažkārt, jā, laškārt, tu tiešām atrodi kaut ko, kas tev ir svarīgs. Es par to nerunāju. Bet es saku, esam uzmanīgi no tā, ka mums ir pilna galva ar fantāziju, ka mums liekas, ja mēs būsim tur, tad būs labāk. Otrā pusē ielai es varēšu ticēt Dievam vairāk. Nu, nē. Labi, jūs jau tā nedomājat. Bet, nu, tā tad esam uzmanīgi ar to, vai mēs pievēršam pietiekam vērīgu uzmanību. Kā šīs vēlmes mūsos rodas. Un otra atbilde, ko arī, starp citu, tas pats Žerārs mums māca un saka, kas ir kristietības centrālā atbilde, nesaistās ar meditāciju, bet saistās ar visu pārējo, kas kristīgajā draudzē notiek. Un tā ideja tāda, kā tu vari nedomāt par balto ziloni? Nezināt atbildi? Nezināt atbildi. Nu labi. Dažādas atbildes ir. Ļoti daudz iespējas, bet viena no galvenajām iespējām ir likt mierā to ziloni un pievērst uzmanību kaut kam citam. Domāt par melno sūni vai vienal kaut ko tam līdzīgi. Ja? Un ko tas reāli nozīmē? Tas nozīmē to, saka Žerārs, ka faktiski, ja tu gribi, lai pasaule tev visu laiku negāž iekšā to sajūtu, ka tu esi nepilnvērtīgs, jo tev nav skrudzuļotie mati, un tu esi nepilnvērtīgs, jo tev nav tāds attiecīgs augums kā citiem, un tu esi nepilnvērtīgs, jo tāpēc, ka tev nav tāda mašīna, kurai tie trīs burti visu, un tā tālāk. Ja vien tu tam neliec pretī kaut ko konkrētu, uz ko tu tanī brīdī pārslēdz savas domas un uzmanību, kas ir tas tavs īstais, ja tā drīkst sacīt, modelis, tas, ko tu pielūdz šī vārdas dziļākajā nozīmē. Ja vien tu to nedari, tad tev ir diezgan liels grūtības, jo tu pamanīsi gan kā tās vēlmes tevī tur rituļo, bet tas nenozīmē, ka tu spēsi viņām kaut ko pretī darīt. Jā, tu sapratīsi, es to cilvēku, tik augsti vērtēja, tāpēc, ka man vienkārši ir tāda fantāzija par to lietu, bet tas jau nemazinās tavu vēlmi. Tāpēc kristietības gudrība saka tādu lietu, ka mēs būdami atdarinātāji, mēs varam no tās savstarpējās nemitīgās salīdzināšanas un ķīvēšanās savā starpā, mēs varam izglābties tikai vienā veidā. Ziniet, kā Bībele to sauc? Ļoti skaisti to aprakst. Pārstājot pielūgt radību un tā vietā pielūdzot radītāju, Dievu. Ko nozīmē pielūgt radību? Bībeles izpratnē pielūgt, jā, jūs domājat, nē, pielūgt galvenokārt nozīmē kaut ko vērtēt. Tas ir kaut kas vērtīgs. Tas ir, nu, par to nekā labāka nav. Tas ir, uz ko es ceru, ja es tāds būtu, ja es tur būtu, tad es būšu laimīgs. Un jūs varat, piemēram, skatīties, kā ne jau velti mēs kādreiz sakam, ka sabiedrība ir elki. Ja? Sabiedrības elki, slavenas personības. Drausmīgas dzīves. Drausmīgas personiskās dzīves. Drausmīgas. Bet uz vāku izskatās nenormāli forši. Un mēs sakam, yes, mēs nolīmējam sienu. Mēs aizem pie friziera. Friziera saka, kā jūs vēlties. Mēs sakam tā. Jo mēs pielūdzam. Mēs domājam, ka mūsu identitāte ir tur. Un lūk, Bībele saka, kamēr tu skaties uz citiem cilvēkiem un mēģini viņus pielūgt, ok, kamēr tu uz vienu skaties, nu vēl tā, tu var mēģināt viņu nokopēt, un pēc tam tu būsi pārsteigts par to rezultātu. Bet nu labi. Bet ja tu neizšķirosi vēl to, un sāksi tagad vispirms vienu, un pēc tam, jā, bet tas dzied vēl skaistāk. Ko nu lai dara? Tad, attiecīgi, tu būsi ļoti, ļoti bēdīgā stāvoklī. Jāpārstāj pielūgt radību. Jāpārstāj iekārot sava tuvākā namas. Pretējā gadījumā tu esi vergs un pakļauts. Un tu skatīsies, kā brīnišķīgais repers ir iznācis sava vecākā brāļa biksēs, tāpēc, kad viņi visi nākuši no ļoti nabadzīgiem
rajoniem sākotnēji oriģināli, ja, bikses karājās līdz pusei, tāpēc, ka viņas ir palieli. Viņš ir to vien darījis, kā savu vecākā brāļa bikses valkājas. Un viņš tāds arī uzstājās. Tas nekās uzstājas veselu industriju un visiem ir līdz pusei. Es ļoti atvainojos, man nav nekāda iebilduma pret konkrēto parādību, bet es vienkārši stāstu, kas notiek tanī brīdī, kad tu sāc kopēt lietas, kur izcelsim pavisam citu, tu aizbrauc uz Āfriku, tur vienam riņķis ievērts degunā. Vienā, ko tas nozīmē, ka viņš ir vergs, tāpat kā cūka un tāpat kā vērsis, viņi paņem aiz riņķi un velk. Domā, smuki. Un tev ir industrija. Duram degunus, kā gribam, ne? Man atkal nav nekāda iebilduma pret to, tas ir skaisti. Bet es saku jums, kamēr mēs pielūdzam radību, mums nemitīgi būs kaut kas jauns. Un mums nemitīgi gaida tas, ka tanī brīdī, kad mēs būsim nokopējuši cita cilvēka dzīve, mēs konstatēsim, tā ir cita cilvēka dzīve, tā ir tāda pat cilvēka dzīve, kā mana dzīve, tā kāpēc tu nedzīvoji savu. Un tas, ko mums ir jādara, mums jāpaceļ savas acis prom no šīs pasaules, ja tā drīkst teikt, prom no tā, ka mēs mēģinām būt tādi, kā cilvēki mums līdzās, un jāpievērš savu uzmanību tam, kas ir visa avots. Jo tikai ieskatoties visa avotā, mēs atklājam sevi. Vau! Ļoti jocīgi skan tas. Tikai ieskatoties visa avotā, mēs tur cita starpā, ieraugam sevi. Mēs ieraugam to, kas ir mūsu atšķirība. Un tāpēc tas bibliskais gudrības elements vienmēr ir bijis tajā, ka mums ir vajadzīgs pestītājs, kuram mēs sekojam. Jēzus gāja, mācekļi viņam sekoja. Imitācijo Kristi. Kristus imitēšana, Kristus aderināšana, pakaļ staigāšana, Kristu māceklība. Nedzīvoju vairs es, bet manī dzīvo Kristus. Un tas notiek tādī brīdī, ka tas modelis man ir nevis otrs cilvēks, bet tas modelis man ir Dievs. Un es vēlreiz atkārtošu to, ko es pagājušajā lekcijā par dvēseli runādams teicu. Tas paradoks ar Jēzu ir, ka mums ir jānokopē no viņa tas, ka viņš nekopē nevienu. Tas ir tas sarežģīt. Viņš ir tas, kas viņš ir. Un tas ir, kas mums būtu no viņa jāpārņem. Bet kamēr mēs izaudzējam tādu pašu bārdu kā viņš, tas nav tas. Lūk, divas lietas. Esi vērīgs, atceries vienu lietu. Skaudība ir bez pamata. Skaudība pamatā ir iluzora. Skaudības pamata mērķis ir vienkārši, ka tu mācies no citiem cilvēkiem. Ja tu redzi, ka kāds cilvēks kaut ko labi dara, nu dari labi. Mācies no viņa. Bet, ja tu vienkārši sēdi un domā, tad tādā gadījumā tevi pārņemsi dēmoniņš, jo tu sevi moci. Kā tik no dēmoniņa vaļā? Pirmkārt saprast un pamanīt, kā tā vēlmīte tevi rodas. Un viņa rodas tieši no tā, ka tu skaties uz citiem un būvē savas fantāzijas par to, kā tas būtu viņam līdzās. Viņam līdzās būtu ir drausmīgi. Bet uz vāku būtu baiglāk. Nebūvē fantāzijas. Esi uzmanīgs. Un otra lieta ir, no baltā ziloņa tu var izglābties tikai tad, ja tu pievērsies kaut kam citam. Tātad, kas ir tavs modelis? Kas ir tas, uz ko tu skaties? Un meditācija māca mums šīs divas lietas. Šeit un tagad mēs esam, mūsos ir vēlmes, neskriesim viņām līdzi, mūsos ir emocionāls stāvoklis, neskriesim viņām līdzi, aiz tā visa ir tas dziļākais pamats. Un otra lieta, ko meditācija māca, fiksēt savu uzmanību, fokusēt savu uzmanību uz Dievu klātbūtni. Tikai tur tu vari atklāt to, kas tu patiesībā esi. Tikai ieskatoties šajā mirklī, tikai ieskatoties sevī, savā dzīvē tu vari atklāt to, kas tu patiesībā esi. Un atklāšu jums noslēpumu, tas ir vienīgais ceļš uz patiesu mieru un patiesu laimi. Jo nodzīvot cita cilvēka dzīvi ir vēl neiespējamāk. Kā vienkārši nodzīvot savu dzīvi. Tas jau ir grūti, bet nodzīvot citu cilvēku dzīvi ir vēl grūtāk. Lūk, punkts. Kādi jautājumi, komentāri, iebildumi? Jā, es nekam negribu līdzināties, jā. Nē, nu kā lai jums pasaka, tā, protams, ir apsveicama stratēģija, bet gandrīz vienmēr tas ir tā, kad
jautājums būs, uz ko stāvies tavs skatiens. Saprotiet, kas ir, es varbūt tā nevaru visu izstāstīt, ko es gribētu izstāstīt, bet saprotiet, tā ideja ir tāda, tu uz kaut ko tu skaties, tava uzmanība vienmēr ir kaut kam pievērst. Un tāpēc tas tā ideja, es negribu nekam līdzināties, viņi ir tāpatās kā, nu viņi vienkārši tu viņi tā pateikt. Bet tava uzmanība vienmēr būs kaut kam pievērsta. Un tāpēc patiesību sakot, ja, ir tikai divas izvēles, radība vai radītājs. Tātad, respektīvi, vai nu tu skaties uz ārējām lietām un atdarina ārējās lietas un citus cilvēkus, vai nu tu skaties uz dievišķo avotu, kas nav nekas konkrēts tādā nozīmē, ka viņš nav viens no nu, mums cilvēkiem apkārt, bet tajā pašā laikā tu esi viņam pievērsts. Jā, jūs teiksiet, bet Kristus te bija konkrēts un tā tālāk. Skaidrs. Es nerunāju par visiem aspektiem, mēs nevaram šobrīd izsmelt visus aspektus, bet mēs vienkārši šajā brīdē es vēršu jūsu uzmanību, ka jūsu uzmanība ir vienmēr kaut kam pievērsta. Ja? Un atdarināt, tas ir tas trakums, ko es nepateicu vēl. Tā atdarināšana notiek, nu, ja gribat zemapziņas līmenī, ja gribat automātiskā līmenī, vienalga kādā līmenī, bet tikai ne jau apzināti. Tas līmenis, ka es tagad saku, es būšu kā, nu nezinu, ja? Tas ir cits līmenis. Tas parasti nekad nav. Nu, tas nav. Tur vajag gribēt. Un tas ir tas moments, ja, ka tu jau esi jau ieskatījies. Un tagad tu esi ieskatījies, tad jau tu vairs neko nevar izdarīt. Tad jau tu skaties, tu esi fascinēts. Tā uzmanība piesaistās. Tu aizvien vairāk, tu saskati. Un tu ej. Ja? Tāpēc uzmanieties no tā, ka Jā, dēliņ, redz kā tas tavs klases biedrs vingro no rītiem. Tu arī varētu tā. Tā kā tā apzināta atdarināšana reti, kad iet cauri. Bet iet cauri tā suģestējošā. Vienkārši tas prieks mums suģestē tev. Viņš tev nohipnotizē. Viņš vienkārši tu ierauj kaut ko... Tu saki, jā, tas ir, ko es gribu. Ja? Un tāpēc esat uzmanīgs. Uzmanība vienmēr būs kam pievērsta. Negribēt neko atdarināt, ir tukša skaņa, kamēr jūsu uzmanība nav atradusi Dievu. Ja, kamēr viņam atradusi to mieru punktu, kurā, kā es sacīju, ir visa avots. Tā skaitā mūsu.